Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīts valsts lielākajā daļā ir saulēns. Šobrīd gaisa temperatūras svārstās no +2, +4, vietām līdz +6 grādiem valsts austrumos. Siltāks rīts Kurzemes piekrastē, kur pat laban gaisa temperatūra no +6 līdz +8 grādiem. Dienas laikā lielākoties būs saulēns laiks, pēcpusdienā mākoņu daudzums palielināsies, nokrišņi nav gaidāmi. Valdošais būs dienas pirmajā pusē mērens austrumu vējš, kas pēcpusdienā iegriezīsies no ziemeļiem. Un dienā gaisa temperatūra būs robežās no +15 līdz +18 grādiem, bet netaudz vēsāks laiks ir gaidāms Rīgas līča piekrastē, galvenokārt Kurzemē, kur gaisa temperatūra +8, +10. Rīgā šobrīd spīd saule, gaisa temperatūra +5, +6 grādi, diena ir gaidāma saulēna un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +14, +18 grādiem. Un dienas laikā valdošais būs mērens ziemeļu puses vējš. Par laikapstākļiem, kādi gaidāmi brīvdienās, tad jāteic, ka brīvdienās mākoņi daudzums palielināsies un arī nokrišņu būs krietni vien vairāk. Ja nedēļu aizvadījām pārsvarā saus un saulēnu, tomēr vējainu, tad nedēļas izskaņa ir gaidāma lietaina. Tātad naktī uz sestdienu vēl nokrišņi nav gaidāmi, bet sestdien gan ir gaidāms lietus un stiprāka nokrišņu zona šķērsos valsti tieši uz svētdienu, kad ir gaidāms ilgstošs.